Re, viss ēters ir te! Visiem labu apetīti, ja šobrīd brokastojat. Sātīgi maltīti. Par uztur arī parunāsim. Lai zināšanas par veselīgu uzturu nonāt ikvienā Latvijas ģimenē, radīta veselīga uztura kustības ēst prieks grāmata. Tas sniegs informāciju par to, kas ir veselīgs uzturs, kā to ieviest ģimenē un kā novērst dažādas ēšanas traucējumus. Par šo tēmātu šorīt uz sarunu mums pievienojas grāmatas līdzautore ir bērnu slimnīcas uztura speciāliste. Lizete Puga. Labrīt. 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 Vērtējot reālo situāciju un arī savu pieredzi ikdien... Pagaid. Jūs jau pabrokastojāt? Jā, patiesībā jā. Brokasts ir viena no manām mīļākajām daļām. Es arī tu. Tā nosacīti. Ne. Man ar patīkas piekrītu. Tā ir viena no manām mīļākajām ēšanas reizēm. Un tomēr, kā tad ir ar to video latvieti? Ēd veselīgi? Patiesībā mēs ļoti bieži vecāki ejam caur savu prizmu. Par to, kā mūsu bērniem vajadzētu ēst. Un bieži vien vecāki pieņem situāciju, ka viņš no rīta negrib ēst, un tāpēc palaiž uz skolu, uz bērndārzu. Nu, uz bērndārzu jau patiesībā nav tik ļoti jāiesprings, bet uz skolu aizlaiž bērnu nēduši. Bet patiesībā, kad tiem bērniem pajautā, vai aizejot uz skolu, ko saka tavs vēders, vai viņš grib ēst, tad lielākajai daļai bērni atbild, man gribās ēst. Līdz ar to, bērniem gribās ēst biežāk tās brokastis, nekā ir patiesībā. Jā, es esmu izaugusi ar tādu audzināšanu, ka brokastis vispār viena no pašām svarīgākajām ēdienreizēm. Vai tas atbilst taisnībai, ka brokastis ir ļoti svarīgas? Nu, patiesībā visas pamatēdienreizes ir ļoti svarīgas, bet brokastis viennozīmīgi augošiem organismiem ir būtiskas, jo ja cilvēks nav paēdis, nu kā tad mēs esam? Nu, diemžēl mums tas garstāvoklis tad iet augšā lejā, un kas mums vecāks visvairāk satrauc, jā, dusmīgi neapmierināt bērnu. Tāpēc miera labāk iedod. Ja mums pirmais brokastu laiks jau ir aiz muguras, tad iespējams, kāds šobrīd tiešām brokasto, nu ko vislabāk ēst brokastīs? Nu, patiesībā arī šeit grāmatā mēs esam apkopojuši tāds diezgan praktiskus, vienkāršus padomus katrai pamatēdienreizei. Un esam paņēmuši tādu tā kā principu, ka katrā pamatēdienreizē jābūt trim lietām. Kaut kas no graudiem, kaut kas no olbaltumvielām un kaut kas no krāsām – dārzeņi, augļi, ogas. Un tā nu tad es arī varu pateikt. Brokastīs tikpat labi tā varētu būt auzu pārslas, piens, ogas, kas ir mūsu standarta putra, vai arī maizīte, siers un gurķītes virsū. Viss ļoti vienkārši. Jā, bet ja mēs vispār tā kopumā skatāmies to, nu kā tad mēs latvieši īsti ēdam? Strādājot bērnu slimnīcā kā uztura speciālisti, kāda ir jūsu redzējums, jūsu secinājumi? No secinājumi jau patiesībā ir dažādi, un bieži vien mēs gribam... Varbūt tā mēs vecāki ļoti bieži gribam, kā es teicu, ejam caur to savu prizmu. Man bērnībā nepiedāvāja neko, man bija jāēd to, kas ir nolikts uz šķīvi, tad tagad vecāki ļoti grib izdabāt bērniem. Un nenovelkot robežas, bieži vien tā ēdienkarte palieku makaroni, baltmaize, cīsiņi ir ļoti, ļoti ierobežot un selektīvi, un tad vecāki netiek galā ar to, ka bērni neko nēd. Ik pa laikam ziņās sanāk lasīt, ka nu, Latvijā, Latvijas bērniem ir arī diezgan augšs šis te aptaukošanās, liekas, svara rādītājs. Jā, jā, tā diemžēl ir. Un patiesībā arī šī pandēmijas laikā iezīmējās ļoti izteikts, maskustīgs dzīvesveids, ja nepiedomājam pie savu ikdienas uzturu. Protams, ka tie svara cipari kāp. Bet tā otra problēma, kas arī šī pandēmijas laikā iezīmējās, ir šie ēšanas traucējumi, kas parādījās vairāk tieši pusaudžu vecuma bērniem. Par traucējumiem tūlīt pēc mirkliša, bet es vēl gribēju paturpināt par tātad lieko svaru par aptaukošanos bērniem, pusaudžiem. Arī ir diezgan tāds izplatīts viedoklis, ka nu, viņš taču aug, viņš stiepjas, nekas izstiepsies, un tad jau tur tie kilogrami arī pazudīs. Vai tā ir tāda veselīga attieksme? Nu, nē, šeit atkal ir tas, ka mēs ejam tā teica, tā, kad mēs bijām jauni. Diemžēl šobrīd bērni vairs neizstiepjās, ja viņi kaut ko neizmaina. Jāatcerās, ka bērniem iespaidīgas izmaiņas dod arī mazas, mazi dažādi
pārmaiņas, ko mēs ieviešam ikdienas uzturā, un mēs jau varam redzēt, ka tas svars beidz kāpt, viņš pastāv uz vietas, un bērnam ir iespēja izaugt. Līdz ar to viņam nav tik ļoti jākoncentrējas uz svaru zudumu, kā vienkārši apstādināt pozitīvu svaru dinamiku. Nu, piemēram, kādi smazas izmaiņas? Visbiežākais ir saldie dzērieni. Mēs bieži vien to pašu savu spiesto ābolu sulu, savu supeņu, jāņogu, sīrupus, dažādus kompotus vispār neuzskatam par saldinātiem dzērieniem. Taču patiesībā organismam ir pilnīgi vienalga, no kurienes viņš cukuru ņem. Vai tas ir no cukurtrauka, vai tas ir no kilograma zemeņa, vai tas ir no paša spiests ābolu sulas. Un šeit, ja bērns nedzer ūdeni, bet katrā vietā ir padzer kompotu virsū, kādu sulas glāzi, protams, ka tas viss summējas un kilogramu aug. Jūs pieminējāt ēšanas traucējumus, kas ir tie izteiktākie, un cik vispār aktuāla tā problēma ir mūsu valstī, mūsu iedzīvotājiem tieši ēšanas traucējumi? Nu, kā jau es teicu, pandēmijas laikā diezgan daudz iezīmējās šie ēšanas traucējumi, un, teiksim tā, tā ir neveselīga uzskati pusaudžu un bērnu domāšanā par ēšanu, un ļoti bieži meitenes izdomāja, ka ir nepieciešams iekļaut veselīgākus ēšanas paradumus, taču šīs kritiskā domāšana, kas ir veselīgs uzturs, pazuda. Liekas, ka tad ir jāēd tikai dārzeņi, ir jāieslēdz visas pārtikas produktu grupas, līdz ar to tā ir liela izsaukuma zīme, ja pusaudžu vecumā bērns sāk izslēgt kādas produktu grupas. Ja tieši par šo arī mēs vēlējāmies jautāt, jo nu tā arī, jūs teicāt, viss sākas ģimenē, viss sākas ar vecākiem, ko vecāki ēd, to ēdīs bērns, ko neēdīs, to neēdīs bērns un tā. Bet nu, ir šīs dažādās pārliecības, ir svaigēšana, veģetārisms, vegānisms vai vispār, ja teiksim, nu, šajā gadījumā bērnam jau varbūt arī nav izvēle, ko vecāks pateiks, to ēdīs. Un bērns jau varbūt labi, ja tikai pusaudžu vecumā sapratīs, aizejot uz to skolu, mācoties par uzturu, sapratīs to, kas ir vajadzīgs, kas nav vajadzīgs un vai to vispār var aizstāt, ja neēd kaut ko? Nu, vispār var atzīties, ka mums bērnu slimnīcā šīs kustības ietveros, tā tad mēs arī domājam par ēdināšanu un tad varētu, mēs sakojam līdz, kur ēdienu iet, kur ēdienu neaiziet un tad var teikt, ka nu, tie veģetāri ēdienu kaut kā bērniem ne līdz galam vienmēr uzrunā. Bet, protams, par šo tēmatu, kā mēs vecāki, nu, mums ir ļoti daudzas lietas, patiesībā tie ēšanas traucējumi, nu, viņi veidojas lēnām. Tas ir patiešām ļoti ilgs darbs, kad tas šī domāšana izveidojas, un bieži vien mūsu kaut kādas vecāku piezīmes par to, kā kaimiņš izskatās, kā viņš ir notievējis, ko viņš ēd, ir tas ir kā mazi pilieniņi, kur sakrājas un beigās šī problēma izveidojas. Jā, nu tās vēl viena tieši runājot par ēšanas traucējumiem lieta ir tas ķermeņa kults, sociālie tīkli. Daudz tiek runāts par to, ka sociālajiem tīkliem patiesībā ir ļoti negatīva ietekme tieši uz pusaudžiem, jo īpaši uz meitenēm daudzām, kuras tad tiecoties pēc savām iedomātajām zvaigznēm sāk badināties un tiek līdz anoreksijai, bulīmijai un tam līdzīgi. Vai jūs to novērojat arī bērnu slimnīcā? Jā, protams, pirmā lieta, kas ir atteikšanās no sociālajiem tīkliem, kuri tev ir izraisa šo trauksmu un rada stresu un vēlmi kaut ko ļoti, ļoti ierobežot savā uzturā. Jā, protams, ka mēs to redzam un patiesībā citreiz ir tik ļoti daudz aplamu informācijas avotu, kam cilvēku pusauži tos ar bērnu vecāku seko internetā, sociālajos tīklos. Tamdēļ, protams, mēs esam ļoti, ļoti cītīgi strādājuši, lai šo informāciju nedaudz apkopotu un grāmata būtu noderīga gan maziem bērniem, gan arī jau tādiem bērniem, kas jau ir pusaudžu vecuma posmā. Es tikai šeit atgādināšu arī vecākiem, kuri šobrīd skatās, ka bērnu slimnīca nu pat arī atklājusi vietni veselapasaule.lv. Tur ir ļoti daudz pārbaudīts mediķu sagatavots informācijas tieši par visādiem veselības jautājumiem. Ja jau gribas meklēt internetā, nu tad drošos avotos un tas noteikti līdzīgi kā šī grāmata ir viens uzticams avots. Jā, nu, siermaizīt ar gurķi vai auspārstu putru šobrīd noteikti kāds ir apēdzis. Jau, ko pusdienās ēst? Nu, atkal trīs lietiņas skatāmies. Varētu būt kāds kartupelīts, tad varētu būt kāda lēca kotletīte, ja? Un tad atkal krāsiņas dārzeņi. Un patiesībā ir ļoti vērtīgi bērniem pastāstīt, atrast kaut kādu mērķi, kaut kādu labu lietu. Patiesībā viņiem jau tas veselīgs uzturs nevienmēr daudz ko izsaka, bet ja mēs sākam runāt par viņiem par krāsām, kas ir uz viņu šķīvi, tā jau ir cita lieta. Un noslēgumā miljons dolāru jautājums. Nu, ko darīt, ja tas bērns ir tāds, piedodiet, ņēmējs?
ņerga, neko neēd, nekas viņam negaršo. Nu, ko viņam dabūt iekšā? Un kā rīkoties vecākam? Jātur stingru muguru, jo atbildīgi, kas ir uz bērnu šķīvi, esam mēs, nevis viņš. Jo viņš var pateikt, ka viņam negaršo, bet es arī varbūt tām gribu sarkanu Mercedesu, bet man viņa dzīvē nav. Jā. Līdz ar to jātur stingru muguru, jānovēl krobežu, ko mēs viņam piedāvājam, un jāgaida. Un jātur vienkārši stingru muguru, jāgaida. Arī tad, piemēram, citreiz vecāki saka, bet tad, kad grib atteikties no krūpes, rūdzbarošanas vai no mākslīgā piena maisījuma. Cik dienas vajadzēja? Tās bija 5 dienas, grūtas dienas, bet pēc tam jau viss aizgāja. Jā, nu vēlams, lai sēdiens arī garšīgs iznākt. No Bērni ēda ar acīm. Un tāpēc ir jāpiedomā pie tā izskata, ir jāatrod bērnam kaut kāda interese tanī ēdienā, kas viņam ir uz šķīvi. Jāstāsta par to, jārunā, nevis vienkārši jānoliek, tev obligāti jāpēd. Un, protams, jādod maziņa neliela izvēles iespējas, ko tu ēdīsi pusdienās puķkāpostu vai brokoli, nevis vai puķkāpostu vai baltmaizes šķēlīti. Ēdam veselīgi un tad arī ēšanas traucē nebūs arī tas mūsu veselības labā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Bērnu slimnīcas uzturu speciālista Lizeta Puga šorīt pie mums.